Strauji tuvojas mācību gada noslēgums. Skolēni nepacietībā gaida vasaru, kad varēs doties atpūtā no skolas un smagajām skolas somām. Mācienas pamatskolā gaidāmas lielas pārmaiņas. Nepietiekamā skolēnu skaita dēļ, Mācienas pamatskola 2016. Gada septembrī mainīja statusu uz sākumskolu. Nākošajā mācību gadā tātad netiks komplektēta 7. Klase, jo līdzšinējā 6. Klasē tie ir divi bērni. Piektajā klasītē šobrīd mācās viens bērns. Svarīgi, lai izglītības iestādes būtu pieejamas pēc iespējas tuvāk mājām, ir īpaši audzēkņiem mazākajās klasēs. Tā kā bērnu skaits skolai ir nepietiekošs un viņš pēdējā pusotra gada laikā ir ļoti strauji sarucis, tad mums šobrīd ir jāsaprot, ka tas labākais un vērtīgākais šobrīd, pat varbūt nevērtīgākais, bet tā, lai varētu šo izglītības pieejamību saglabāt, pilnvērtīgi tas būtu šis sākumskolas modelis 1. Un 6. Klase. Lai gan pārmaiņas ir gana nopietnas, jo Mācienas pamatskola būs pirmā šāda tipa skola Madonas novadā, direktori, kā arī skolas pedagogi, tām ir gatavi. Mums ir tāda iespēja, ka mēs katram skolānam varam veidīt ļoti lielu uzmanību. Mums ir ļoti pieredzējuši, mums ir ļoti radoši skolotāji. Ir svarīgi, ka pie skolēnu skaita palielināšanas ir jādarbojas visiem kopā, gan sociālajiem darbiniekam, gan bāriņtiesai, gan pagastu pārvaldes vadītājiem. Un tikai darbojoties kopā, tad skola pastāvēs. Martā Mācienas pamatskolas kolektīvs viesojās divās skolās, kuras jau no to dibināšanas 90. Gadu sākumā darbojas kā sākumskolas – Brenguļos un Launkalnē. Saprast, ka skolai darbojoties kā sākumskolai, iespējams kvalitatīvi strādāt un gūt sasniegumus gluži tāpat kā pamatskolā. Iedvesmojoties no vizītes, domāts arī par audzēkņu brīvā laika pavadīšanas iespējām. Plānos izveidot divas spēļu istabas, kur radoši pavadīt laiku pēc stundām. Vienā klasē tā varētu būt ierīkots tad aktīvai atpūtai, tāds, kur varētu būt teļas galds, navas galds un šāds aktīvās rotaļas, tāds aktīvās spēles. Un otrā klasē mēs ierīkotu spēļu istabu, kurā būtu tāds dažādi didaktiskie materiāli un tādas galdas spēles. Mārcienas pamatskolā mācās 42 audzēkņi, apvienotajās mācību klasēs. Klasītes ir mazas, dažās ir pa diviem un trim bērniem. Bērni ir zinātkāri, droši un savas skolas patrioti. Skolā patīk tas, ka draugi mācas, tas, ka ekskursijās daudz var braukti. Tas, ka viņa ir svaigi izremontēta, labi pedagogi, skaisti ir skatīties no āras. Man patīk skolotājs ļoti jaukas ir. Viņas ļoti grib iemācīt mums visko labu. Patīk arī skola. Draugi ļoti daudz. Pārmaiņas gaidāmas arī Mārcienas pirmskolas izglītības iestādē. Ar septembri plānots bērnu dārza telpas izvietot Mārcienas pamatskolā. Skola sāk uzņemt audzēkņus 1. Klasē.